Re, viss ēters ir te! Šajās brīvdienās daudzos dārzos un siltumnīcās pilnās parā ritēja sēšanas un stādīšanas darbi, pilnos zidos ir plūmes un sāk ziedēt arī ābels. Taču vai šonadēļ nedraudz salnas? To mēs uzzināsim no kolēģa Toma Brīča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt visiem rītpanorāmas skatītājiem! Kā esam jau nopratuši, tad karstais un sausais variants laikam šonadēļ nebūs draudz dārziem, bet kā ar to negaidīto spēju augstumu naktīs vai salna nav gaidām? Labā ziņa ir tā, ka būs mitrs, bieži līs, līdz ar to naktīs no salnām sargās migla, līdz ko temperatūra pazeminās un lauki un meži ir pielījuši, veidojas migla, bet šobrīd, skatoties uz nedēļu kopumā, piekdienas un sestdienas nakts, tātad nakts uz piekdienu un uz sestdienu izskatās būs tās dzestrākās, kad vietām temperatūra var slīdēt jau līdz plus 2, plus 4 grādiem, neliels salnu risks pastāv, bet uzreiz jāsaka, tas nav bīstams salnas, jo naktis šobrīd ir ļoti īsas un jau uz rīta pusi pirms saulēkta temperatūra zāles augstumā tiešām arī noslīd līdz nulē vai varbūt mīnus 1, mīnus 2 grādiem, tad tas ir ļoti īslaicīgi un lielus postījumus nodarīt nevar. Tādēļ šonadēļ jāsako līdzi. Nedēļas otrajā pusē jaunākajām prognozēm par to, cik zemu temperatūru varētu noslīdēt piekdienas un sestdienas naktī, bet lielām bažām nevajadzētu būt. Pārējās šīs nedēļas naktīs būs silts laiks, netik silts kā šorīt, kad temperatūra lielākajā valsts daļā ir ap 12-14 grādiem, bet pārsvarā tie būs 5 līdz 10 grādi, dažās lietainākās naktīs pat ap 11-12 grādiem. Bet līdz ar lietus mākoņiem arī dienas nebūs pārāk siltas. Saulēnākajos brīžos, piemēram, šodien un rīt Kurzemē un Zemgalē temperatūra sasniegs 19-20 grādus, bet pārsvarā tomēr tā 15 grādiem temperatūra grozīsies un vēl izceļam ir trešdiena un ceturtdiena, kad valsts austrumdaļā būs nomācies un lietains un tur arī dienas laikā tikai 11-13 grādi. Tā ka līdzīgi kā iepriekšējās dienās pagājušajā nedēļā, gan reģionāli ļoti atšķirīgi laikapstākļi, gan pat dienām vienu dienu saulains, tīri silts, pēc tam atkal diezgan lietains. Pavasaros tādas īslaicīgas pārmaiņas īpaši iekšzemes reģioniem Latvijā nav pārāk raksturīgas. Pavasars ir sausākais gada laiks Latvijā, ka tomēr visbiežāk spīd saule, bet šis maijs tomēr neraksturīgi, bet ar Atlantijas cikloniem, kas turpinās noteikti laikapstākļus arī visu nedēļu, uz tādu stabilu, noturīgu, nemainīgu laiku pagaidām cerību nav. Un piekrastē noteikti jārēķinās, līdz ko vējš pūš no jūras puses būs augsts, līdzīgi kā aizvadītajās brīvdienās, kad iekšzemē temperatūra ap 20 grādiem, bet daudziet piekrastē augsta migla no jūras un tikai 8 līdz 10 grādi. Tostarp noteikti rīt Rīgā to jutīs, rīt un trešdien, kad iegriezīsies ziemeļvējš arī galvaspilsētā no Rīgas līdz pūtīs vēsu gaisu un temperatūra arī tā līdz 15 grādiem pat nesasniegs 15 grādu atzīmi dienas lielāko daļu. Bet brīvdienas kopumā uz brīvdienām laikapstākļi uzlabosies, izskatās, ka svētdiena jau varētu būt tīri patīkami. Un vēl, Tom, tu ļoti bieži stāsti, ka nu, tādām lielām ilgtermiņa prognozēm nevar ticēt, un tomēr cilvēkiem ļoti patīk nu, paskatīties uz priekšu, nu, kāda tad kopumā varētu būt šī vasara, un pagājušajā nedēļā izskanēja, ka nu, šī vasara varētu būt vēsa un mitra. Cik tas ir ticams, cik daudzi no tiem ilgtermiņa modeļiem šādu scenāriju rāda? Šoreiz tiešām negribas tam vienkārši ticēt, jo lai arī karstu vasaru daudz negaida, jo ir cilvēki, kas nepanes karstumu, ugunsdzēsējiem noteikti karsta vasara nav tā tīkamākā lieta, lauksaimniekiem karstums un sausums nav labs, bet vēsa un mitra vasara arī lauksaimniekiem nederēs. Ilgtermiņa prognozes, kas izskanēja pagājušajā nedēļā, tas ir no ASV kompānijas AccuWeather. Un nu, tā labā ziņa varētu teikt ir tā, ka iepriekšējos divus gada laikus aizvadīto aizejošo pavasari un pagājušo ziemu viņiem neizdevās prognozēt nekādīgi, jo ziemu AccuWeather prognozēja pie mums ļoti siltu, pat gandrīz tik pat siltu kā aizpagājušo, kad atceramies daudziet pat sniega kārta neizveidojās, bet tā vietā mums bija augstāk kā ziema pēdējo 8 gadu laikā, un pavasari savukārt viņi prognozēja siltu, ar norādi, ka marts gan varētu būt vēl ar tādiem augstumu viļņiem, bet pēc tam aprīlis maijs noteikti ar siltu laiku, bet izrādījās gluži pretēji. Marts bija, salīdzinot ar klimatisko normu, siltāks nekā tam vajadzētu būt, bet pēc tam aprīlis vēss un
Maija sākuma arī vēl, es domāju, daudziem vēl ir atmiņā palicis gan sniegs, gan sals, un to siltumu esam dabūjuši burtiski tikai pagājušajā nedēļā. Šonedēļ tāds ļoti mērens, pieticīgs siltums, tā ka jācer, ka viņu prognoze vasarai būs izrādījusies greiza, un neko citu gan vietā es piedāvāt nevaru. Šobrīd lielākie ilgtermiņa vadošie modeļi, kas ir Amerikas Savienoto Valstu Nacionālā okeāna un atmosfēras pārvalde, kā arī Eiropas vidēja mērogu prognožu centrs, šie divi modeļi paredz tādu mērenu vasaru, bet arī viņu prognozēm es tomēr nesliektos ticēt, jo tas, kas pirms notika pagājušās ziemas nogalē, kad janvārī, februārī uznāca lielākas sals, un arī šo augsto pavasaru viņiem kaut kā neizdevās tomēr paredzēt, līdz ar to ilgtermiņa prognozes vairāk joprojām ir tāds zinātnieku spēļmantiņa, kur tādām praktiskām lietām vēl joprojām nav īpaši noderīga. Bet ilgtermiņa prognozes ar gadiem tomēr kļūst, tur parādās tendences, ka tās kļūst ticamākas un precīzākas, tā ka varbūt kādreiz jau varēšu stāstīt arī tīri ticami par gaidāmo gada laiku. Bet pagaidām gan vēl nenorakstam vasaru galvenais, gan jau, ka būs arī pietiekami daudz saulainu un siltu dienu. Nenorakstam. Paldies, Tom, jā. Paldies, mēs ticēsim tev un paļausimies uz īstermiņu prognozē. Varbūt paldies. Kādreiz tu varēsi arī par laikapstākļiem uz Marsa stāstīt, tas būs ar varbūt kādreiz. Mēs tā kā tur... Varbūt diezgan tuvi jau izpētēji esam, ejam dziļāk arvien. Paldies, Tom. Paldies, lai labi nedēļ. Par laikapstākļiem. Paldies, paldies.